tādām tradiņām? Ah, 25 minūšu skrējot. Aiziet. Mēs to varam. Aiziet. Tomēr nē. Esmu datorā, ka esmu nokrējis 3 km. Patiesībā atmiņot šo otro reizi. Vakar bija viss pilnīgi savādāk. Tagad man jāatrod Paula Tradiņa māja, kur viņa dzīvoja. Tas tepat tāds arī ir. Vakar es neatradu, šodien atradīšu. Paldies! Čau! Tik es atceru, ka Tradiņa pirmajā stāvā te strādāja, darbojās, dzīvoja. Nākamais mērķis, manuprāt, būtu tas pārslas iela. Vakar es nevarēju atrast viņa māsas ģimeni. Laikam ir Tomski, jā. Un jā. Esam gatavi skriet tālāk? Esam gatavi! Šā! Šā. Es domāju, kā cik tu no rīta pamoties pa balkonu un skaties, to priekšā ir slimnieks, to priekšā ir neizprasme, to priekšā ir pacienti, kas tevi gaida, kas tevi ser. Manuprāt, tas bija grūti. Varbūt tāpēc arī Tradiņa pārvācās to jau, nevis paliks dzīvot ģimenes mājā. Bet jā, ejam meklēt piemineku. Ejam meklēt viņa akmenisko esu. Aizie! Šā! Vakatora bija sniegs. Varētu uztaisīt pirmo selfiju ar Paulu Tradiņu. Aiziet! Čau! Tā, tev viņam būs sirst. Tev laikam būs plauša. Te ir krūša kauls, sternum. Intrasura jugularis. Tā ir kāds viņa kakla sajūta. Es nezinu. Mēsim. Tradiņ, kur dzīvēs sirsniņu? Tu vari arī nedzīmēt. Ok, nedzīmētīm. Ok, nē. Es domāju, ka varētu aizkļūt līdz Eduardas Muļģielai, kas bija Paula Tradiņa draugs. Nodzīmē, ka medicīna vajadzētu jau prasīt savienot ar mākslu. Lai neuzprāk vienu puslodu, tavādāk sanāk ar tei kokosējies galvā. Un ja es darbojos tikai ar vienu daļu, es neteiktu pie piena, kas ir otrajā pusē, un sakaut muļķojos. Es tiešām atvainojos, un esmu diezgan tramdīgs. Kas bijis un kas vēl būs? Vēl nāks rock'n'rolls un vēl būs blues. Bet nozīme ir tikai tam, tam ceļam, ko tieši tagad ejam. Nevis cēnamies pakaļ vakarējam vējām. Es klanos kaismai, kura tagad krīt. Un ceļam, kuru ejam, ejam. Kur nav aslēpumiem kālam tur, kur dzīvi skatīt var no malas. Paldies, ka bijāt, paldies, ka skatījāties, paldies, ka esat, paldies, ka esat vēlreiz. Ātrā pateicības vēstule par šo skrējienu. Paldies!